Re, viss ēters ir te! Vācijas valdības kavēšanās pieņemt lēmumu par tanku Leopard piegādi Ukrainai, kas palīdzētu Ukraiņiem atvairīt Krievijas uzbrukumu, izraisīs daudz Ukraiņas sabiedroto. Arī Latvijas līderu vilšanos. Vienlaiks Ukraiņas amatpersonas ir atzinīgi novērtējuši sabiedroto militāro atbalstu, kas piekdien panāks tikšanās laikā ASV militārajā bāzā Ramšteinā, un cer, ka saņems arī no Vācijas jau minētos tankus. Ja tikmēr Ukrainas pilsētā Dnipro pagājušajā nedēļā apbedīja Krievijas raķetes trecienā bojāgājušos, upuru skaits jau sasniedzis 46 cilvēkus, un bojāgājušo vidū ir arī 6 bērni. Uz interviju šorīt esam aicinājuši militāro ekspertu Saeimas deputātu Igoru Rajevu. Labrīt! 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 Runājot par pašreizējo situāciju Ukrainā, jāsaka, ka pēc mēneša un vienas dienas būs pagājis tieši gads, kopš Krievija iebruka Ukrainā un izvēra šo plašu mērogu karu. Par ko liecina šobrīd notikuma gaita Ukrainā? Kā izskatās, drīzāk būs kādi izšķiroši notikumi tuvākajā laikā, vai tomēr tas karš tiešām ieilgs, tā kā arī atsevišķās prognozēs izskan? Pagaidām ir gan tā, gan tā. Jo tagad izskatās, ka tas ir ieslīdzis tajā fāzē, kad abām pusēm šobrīd ir vairāk vai mazāk paritāte militāros spēkos. Neskatoties uz to, ka Krievi uzbruk un viņi izvērsa savu uzbrukumu Zaporožie, tomēr viņiem nav tāds pārspēks, lai viņi varētu gūt izšķirošu uzvaru. Bet abas divas puses dara visu iespējamu, lai uzvarētu militāri konfliktā. Krievi mobilizē savas vienības, gatavo vēl vienu armiju, kura stāv tagad ārpus Ukrainas teritorijas un patiešām ir gatava uzbrukumam. Attiecīgi Ukraiņi mēģina dabūt modernos ieročus, lai viņi varētu pastiprināt savu armiju un atkal būt izšķirošus panākumus kaujas laukā. No mums pieejamās, publiski pieejamās informācijas, ko mēs varam spriest par Ukraiņas aizsardzības pozīcijām pat labam? Patreiz tās nav nekur būtiski apdraudētas. Mēs redzējām pagājušās nedēļas beigās un visas brīvdienas Krievu uzbrukumu Zaporožie. Bet, kā izrādījās, tie viņu ziņojumi bija pārāk optimistiski, nekur tik tālu viņi nav tikuši, bet ir jāsaprot, ka viņi uzbrūk ļoti plašā frontē, 60 līdz 80 km, kas pats pa sevi ir diezgan sarežģīts uzdevums. Bet Ukraiņiem izdevās atvairīt pirmo uzbrukumu, viņi tagad pievilk rezerves un principā izskatās tā, ka visdrīzāk viņi stabilizēs to fronti. Karstie Daņeckas virzienā, tur mēs zinām, ka Krievi ieņema Solidaru un viņi attīsta uzbrukumu uz priekšu. Ļoti sarežģīta situācija ir pie Bahmutas. Un tā Ukraiņu dilema ir tāda, ka viņiem ir visus šos virzienus jāpastiprināt rezerves vienībām, vienlaicīgi neaizmirsot to, ka Krievu armija stāv uz Ukrainas ziemeļu robežām, un to virzienu arī nevar aizmirst. Un tā ir tā problemātiskā daļa Ukrainu militārajai vadībai. Jūs nopat pieminējat arī Bahmutu, tur tiešām sīvas kaujas notiek. Kādas ir izredzes Ukraina tur un kāda augsta valsts, ASV amatpersona, kas vēlējusies arī palikt anonīma, izteikusies, ka Ukrainai vajadzētu fokusēties uz pretuzbrukumu gatavošanu, nevis Bahmutas aizsardzību? Es viņam pilnībā piekrītu, jo Ukrainai nav patreiz tāda situācija, lai viņi varētu veikt kaut kādu izšķirošu pretuzbrukumu. Bet ir jāsaprot tā, ka militārā darbība viņu nevada militāra personas, viņu vada arī politiskie līderi. Un te ir jāsaprot, ir politiskā dilema un militārā dilema. Un ja militāri, es teiktu, ka tā ir ļoti grūti aizsargājumā pozīcija, kurai militārā nozīme nav īpaši daudz svara. Un Ukraiņiem ir sagatavota nākošā aizsardzības līnija, kura ir labāka nekā tā, kas ir patreiz. Un tad būtu ļoti jēdzīgi atkāpties un tad aizsargāties tur. Politiski atdot Bahmutu ir ļoti slikts signāls. Tas ir, pēc Solidara tā būs pirmā lielā pilsēta, ko Krieviem tad izdosies ieņemt. Un tas ļoti būtiski ietekmē arī morālo stāvokli gan armijā, gan arī sabiedrībā, jo mēs zinām, ka Ukraiņiem bija vairāki veiksmīgi uzbrukumi – Harkova, Luganska, Hersona. Un tas tā parāda, it kā tas viss, tā veiksme ir pagriezusies uz otru pusi un tagad uzvar Krievu puse. Un te ir jābūt tai politiskai izlemtībai, ko tad darīt šajā situācijā. Ja mēs runājam par tādu politisku, arī emocionālo savā ziņā pusi, ļoti daudz, protams, uzmanības pievērsa jau bijušā padomnieka, Zelenska padomnieka Arestovča atkāpšanās. Viņš bija cilvēks, kuru klausījās patiešām miljonu sociālajos tīklos. Viņš bija cilvēks, kuru daudz uzskatīja par savu tādu uzticamāko informāciju savot. Viņš atzina savu kļūdu un atkāpies.
Tāpat arī ziņas tikko par to, ka Ukrainas armijai pārtikas šie krājumi ir iepirkti iespējams par ārkārtīgi sadārdzinātu cenu, par daudz dārgāk ir maksāts par armijas pārtiku nekā cilvēki maksā par to veikalos. Un tas viss arī noteiktu emocionālo fonu piezīmē netik labi. Jā, taisnība, bet atdalīsim divas lietas. Pirmā, sāksim ar otro, kura ir vienkāršāka. Kara laikā ir vislabākā iespēja negodīgiem cilvēkiem pelnīt naudu. Visos iespējamos veidos, tas bija visos karos, vienmēr līdz šim. Piedodiet, bet diemžēl tas būs arī nākotnē. Tāpēc visi šādi iepirkumi kara laikā, viņus ir ļoti rūpīgi jāizvērtē, jāuzmana un jāskatās, kuras personas ko dara. Jo vilinājums gūt peļņu šajā laikā uz cilvēku ciešanām ir ļoti liels. Bet tas nozīmē, ka vilinājumam, diemžēl, ir padevušies arī tādās augstākajās aprindās. Jā, tur neviens līmenis nav izslēgts šī gadījumā. Un visus līmeņus vajadzētu ļoti rūpīgi skatīties un pētīt. Ja mēs runājam par Arestoviču, es būšu nepopulārs. Es pateikšu, ka nevajadzēja viņu atlaist. Jā, viņš nepareizi izteicās. Bet mēs visu laiku pazaudējam to kontekstu pamata, kad runājam par to notikumu. Un situācija ir gaužām vienkārša. Tā ir krievu rakete, kura tika izšaukta no krievu teritorijas, kura trāpīja Ukraiņu ēkā, kur gāja bojā civili iedzīvotājiem. Punkts. Nav svarīgi, kas notika ap to, kas kur ko mēģināja notriekt, palīdzēt, noģemot vai kaut kādā citā veidā ietekme. Tas šī gadījumā ir sekundāri. Primāri ir tas, mēs zinām, kur šāva, un mēs zinām, kur viņš trāpīja, un mēs zinām, kādi ir rezultāti. Un diskutēt par pārējām lietām, es domāju, šeit ir nepareizi. Vajag izmeklēt šo gadījumu, atrast vainīgos un ceram pēc kara viņu saukt pie atbildības. Tiesa, sociālajos tīklos Arestovičs arī tika burtiski vai apēst bez sāls vismaz no kādas daļas lietotāja puses par to, kā viņš vispār uzdrošinās teikt to, ko viņš saka. Redziet, ir ārkārtīgi grūti tādam cilvēkam, kā viņš būt un tik publiski un tik bieži par tām lietām runāt. Kāpēc man ir vieglāk komentēt? Tāpēc, ka man nav pieejama nekāda izlūka informācija no Ukrainas bruņotiem spēkiem. Un visa mana informācija nāk tikai no atklātiem avotiem, tāpēc es vienmēr varu atsaukties uz šīm lietām. Arestovičs tāds nebija. Arestovičam bija informācija par to, kas reāli notiek ar reālām vienībām, reālām situācijām. Un tāpēc vienmēr, katru reizi, kad viņš deva savu interviju, viņam vajadzēja ļoti būtiski filtrēt, kādu informāciju viņš var pateikt un kādu informāciju viņš nevar pateikt. Bija tad acīm redzot gadījumi, kad viņam tas sanāca veiksmīgi. Šoreiz tas bija ārkārtīgi neveiksmīgi. Tas, ko pavisam noteikti mēs zinām, ir tas, ka Ukraina, protams, sabiedrotajiem prasa arī papildu ieročus. Jau ziņots, ka Latvija tuvākajā laikā Ukrainai piegādās Stinger pretgaisa aizsardzības raķetes, arī ložmetējs ar munīciju, bezpilotu lidaparāts, arī šos vetos padomju laika helikopters. Bet Vācija pagaidām nav pieņēmusi lēmumu par tankiem Leopard. Kādai Vācija kavējas un kāds varētu? Un kāds tad būs Vācijas lēmums, jūsprāt? Es neminēšu. Vispirms par Ramšteinu, divi vārdi ievar. Ir lietas, kuras mēs visu laiku mēs koncentrējamies uz tankiem. Jā, ar tankiem sanāca sliktāk, nekā mēs bijām domājuši. Bet tur parādījās 120 T-72 tanki, kur ir Nīderlandes, Amerikānijas un Čehijas kopprojektu. Kas tad 120 tanku tomēr viņi dabūs. Ar pārējām ieroču sistēmām sanāca daudz labāk, nekā mēs domājam pirms Ramšteina. Ukraiņi dabūs daudz vairāk kaimiņu kaujas mašīnas, vairāk artilērijas. Amerikāņi dubultos HIMARS sistēmu skaitu Ukrainā, un Ukraina dabūs daudz vairāk pretgaisa aizsardzības sistēmu, nekā mēs runājam sākumā. Sākumā tika runāts par divām Patriot baterijām, viena no Vācijas, viena no Amerikas. Tagad būtiski vairāk to sistēmu, kopā būs ap 70 palaišanas iekārtu dažāda veida. Bet tā Vācijas pozīcija neizbrīna? Vācijas pozīcija ir sarežģīta, ir jāatcerās, ka Vācija arī viņu ārpolitikas un iesaistīšanās konfliktos ir ārkārtīgi sarežģīta. Kāpēc? Tāpēc, ka viņiem ir ļoti liela priekšvēsture. Un dažas diskusijas es skatījos Bundestāga uzstāšanos un ļoti daudzas. Ir noteiktās kategorijas politisko spēku, kurie saka, mūsu tanki jau bija Ukrainā vienu reizi. Mēs negribam redzēt mūsu tankus Ukrainā vēlreiz, jo mēs zinām, kā tas beidzās un kādi visam tam bija rezultāti.
Un jāsaprot, ka tā otrā pasaules kara ēna, viņa vēl joprojām ir virs Vācijas politiskiem apriņķiem, un viņai vēl joprojām ir ļoti liela ietekme. Tāpēc nu, Vācijai nav nevienmēr tik viegli izšķirties par iesaistīšanos kaut kādā. Nu, noteikti arī izpratni par to, kas ir Krievija, ir krietni atšķirīgāka nekā šeit pat pie mums. Sarunas noslēgumā pavisam īsi tas, par ko nav šaubu, ir tas, ka Krievija, protams, ir kodola lielvalsts. Un Krievijas līders mīl to arī atgādināt, un ne tikai līders, arī propagandas, šie te ziņneši skaļi draud ar kodola ieročiem. Cik lieli ir riski, cik apdraudēti mēs esam patiesībā? Pašreiz nē, bet mums jāsaprot, ka konflikts uz doto brīdi nav atrisināts, viņam būs kaut kāds risinājums, agrāk vai vēlāk, un nu, tad tās lietas varētu mainīties. Jo viss ir atkarīgs no tā, cik Krievija uzskatīs, ka viņiem sevi par zaudētāju, un tad kura tad būs tā robeža, kur viņi uzskatīs, pateiks, nu, labi, mēs ar to varam samierināties, un kur viņi pateiks, nē, tas mūs neapmierina, un tad mums jāmeklē kaut kāds cits risinājums. Tāpēc pagaidām visus var nomierināt, nē, pagaidām tādu draudu nav, bet nu, attīstoties situācijai, tie draudi varētu mainīt.